Hello. Ziko, es ievēroju sev daram. Tas vampīrs tā spēle ir tāds power fantasy man, ka es vispār reāli iedziļinos nenormāli viņā. Un tad es uzbruku kādam no aizmugures un es sāku sūkt asins un šņācu viņu pats dzīvē. Jā, es nezinu. Es te sēžu, tas, viņš tā poršu sāk kos un es... Un adrenalīns, jā. Es... Tur savu spainu uz jumtu. Man tik daudz reizes iesituši, bet pasiet cik man dzīvi noņemt. What the fuck? Yep. Well... Pēc, ka šitā, nu, nav tas, tā teikt, augstākais PvP. Vai ne PvP, bet augstākais. Fak, ko es mēģinu pateikt? Vakarā neizmirst, ka angliski runāt, šodien neizmirst, ka latviski runāt. Vienkārši mēs esam fucking overleveled as shit for this place. Oh, that's good. Yep. Overleveled is good. Man ir iesīta. Then this skeletons. Like, check this. Like, no damage. Sucker! Yep. Ow. Nā jā, te viņas smerdos atdzīvina. Man par laimi ir blest ierots. Ar to var viņas, tos skeletus novāk, ka viņi neatdzīvojas. Jā, es atceros to. Vai jānosišķītie te, ka šāva, vai ne? Jep. Nuggets. Ko viņš šķīt pie velna? Un es nevaru tikt viņam garā. Tur esi? Nē! Stūbā kamera! Nopietni, stūbā kamera. Es izdzīvoju! Es izdzīvoju! Lai jānokri? Jā! Es domāju, ka es beigts. Man kamera pamatīgi piečikarēja. Jāpaņem humanities jāiztērē. Kur ir humanities? Ko? Tu atcerpies? Ka es izdzīvošu? Sirs priekšu. Uaaa! Ah, šitien bija pie tā... Jā. Jep. Zaigam nokrip. Man liekas, es mirs. No, es... Ok, viss kārtībā. Hello! Miris, viņš ir miris. Ai. I mean, of course he is. Yeah. Nice. Viņš kaut kam darīja vispār šis čels? Viņam bija tie kars vai kas? Vai uguns? Uguns.
No, yeah, it's just this giant dad, you know, suits, cilvēku tais. Tas ir, tipa, chaos infused, tvai handa. Okay, no, no, vienas. Priekš, no, bet vairāk vai mazāk, no, vienas priekš PvP. Tāpēc monstrības ierots nav disku labs. Esmu kurs! Fucking no. We hit plus? Okay. Trap, kad bija pāris sūdu, ko kur gribas pacelt. Tas bruņinieks. Arī tas, jā. Ir vairs es viņu pērojoju? Vai ne? Ne? Es biju pārsteigts, ka man izdevās. Es domāju, ka viņam zobas teņam izrādījies cirvis. Es jau nezināju, vai to var parījot. Es vienkārši uzspiedu pogu nafig. Ne? Brīnum. Es kaži neatceros, ka man kādreiz būtu pareizi strādājis pareizi. Ah! Ah, tu tieši jau jāiet tur lejā, vai ne? Es neatceros, ka tur ir noturts bruņinieks lejā. Es neatceros, vai tur vēl kaut kas bija. Man liekas, ka... Laikam jau nē, es nolas lejā. Tev kaut kas augšā tur vajadzīgs? Jep. Ah, es nāku. Ai, es sajaucu jau. Jā, mēs... Tas, kur var daudz, kur vēl aiziet, tas es vienkārši sajauts. To, invaders. To, kas ir... Alright. Es nevaru humanities izmantot vairāk. Jep. Kur cēs? Es esmu pie tam trepiem, kur jāiet. Fuck. Tur ir trepes kaut kur? Es neatceru šo vietu. No, blabas. Kas? Ah, re, ka trepes ir. Jā. Es vienkārši sajaucu to tur pēc šitā bossa. To laukumu es iedomājos, ka viņš ir pirms, nu pēc tā kartas daļa. Man nav dzīvi. Alright. Tev es tas ir? Jep. Tad es tas... Man nav es tas. Tā vispār nav? Es saku, man nav dzīvi. Es nepaspēju izdomāt to humanity. Vai, man reka, tas nāca smirdos. Viņai varētu mēģināt ar force nodabūt lejā. Ah, fuck! Jesus. Ah, fuck. Oh, Jesus. Ah, viņš nodalēja, viņš nodalēja. Fuck, viņš nenomir laikam. Nope, labi ir gads. Un tad būtu devies estus. Kviepus. Ai, nevajadzēja terest estus. Nu, labi nav. Jā. Un tāpat ir daudz ļoti, jā. Šits boss arī nav... Tas šits boss ir mīkstais. Jā. Viņš ir mīkstais. Jā, šits boss nav īpaši, ko varētu nosaukt par grūtu. Es viņu nosit pat ar pirmo reizi. Jā, šits boss... Tajā Souls community... Nosauc po vismīkstāko bossu, man ir arī. Ah, fuck. Okay. Tāds bija treps augšā. Tīs lēdz. What the fuck? Ok. Vai viņa ribas ripoja tā kā kaut kāds spinner. Seko.
Ok, tad viņš var nolikt. Beigts viņš ir, jā. Tā. Tu kaut kur kurš tev levels ir? Vai... 76. Ā, man 78. Ojā! Fuck, nu! Ok, tagad es dabūju vienu no ķipa... Most annoying, most OP miracles in this game. Oh. Yep, pa ko visi čīkst. Which is? Tranquil walk of peace. Tas, ķipa... Tak AOE miracle, kur... Nevar... Ah, palēlin, jā, tu... Jā, paliek, paliec lēns, un jā, nevar ripot, nevar skriet prob. Tā kā... Nenās tā. Tā kā... Tā kā... Kāds invaders, ka ienāks, varēsim sadot pautiem. Ai, es tur apkildē, jā. What? Ah, tu tur aizgāji apakaļ? Fuck. What? Kur man jāiet? Jā, bet... Fuck, es esmu... Worst patches. Worst patches. Galīgi neatsrošu to spēju. Es sāku godīgs katakombs parasti ar tik ātri izskrien, ka es neatsaros visu. No. Fuck. Kur tu esi? Ah! Ah, reka, tu esi? Jā. Man vajag pagriezt viņu. Ok. Fuck you! Es ceru, ka viņš nepagriezīs, ka es būšu pusē. Viņš vēl parastē. Ā, viņa te nav. Ā, man šeit viņu neredzētu pat tāpat. Tagad... Nē, es esmu siluēt. Nē, to viņš siluēt. Nē, viņš... Viņš te nav. Jo... Es... Grūti izskaidrot, bet viņš te nav. Pēc, man tur nevis neko nevajag. Jā. Man tur neko nevajag. Jep, tiķi bonfires, bet... No viņa jāga nekāda. Tagad tik... Uzlēju. Viens pēc man riebas, ka viņš ir vēl tumšāks paliet šitās vēl. Ah, fuck, kad ka mums būs pakaļā? Ah, pareizi mums jau nav tas ķuļķis uz galvas. Jā, vai tas... Tas jau bija ērtāk. A, kur to, kur to varēja dabūt? Tas ir LA. Es viņu atceros, kur ir tas pēdējais. Tas nekromancers. No tā... Krīt startas sūcēns. Jā, es neiešu tur, lai es vēl nostīšos. Jep. Summoning Phantom? What? Pieks. Leroy! Fak, kur tu esi? Es nogāju lejā pa trepēm. Pa garbās arī. Fak, ārē. Ok. Tu esi pie bossa jau? Jā, man tu... Visi pēkši sanāca visiem. O, tu jau visi iekšā? Jā, es sargu viņiem vienais iesīs vismaz. Come on. Tas gan nejauki. Oh!
Nē! A, tas nav tas? Thanks for your help. Jā! Good! Tā ir man zin brītiņi aiziet. Tu biš apkārt. These guys are... Hey! Dum-dum. Walking down the street, get the funniest look. Hey, dumbass! Oh shit! Oh shit! All right.
itak, nu? Yes, no, yes, no, yes. Yeah, dude, go fuck yourself. That sounds wrong. Ow. God damn it. Jesus Christ. Ah, oh, Jesus. GG. Shit. Okay. Šitas pilsuko dyrs. Hallo? Hello? Hello! Huh? Okay. Okay.
Ā, kas ir, nevar? Varbūt uz turieni? Uz kurieni? Nu, pie tā... Pie tā... Beigtā kalēja. Vai tu nevar? Nevar. Vai jāapsēžās un tikai tad var? Jāapsēžas, tad būtu jau... Oh, Jesus, what the fuck? Kas tā pa kucību vispār? Nu, man ievienu inveidoju, man nogalināja tas viens no tiem ripojošiem sūkām. Kā sauc to? Kur mēs likām savus zīmes? Nav nejausmas. Es pat nezinu, vai pie tā var varpot, man liekas, kur būs. Nevar. Man vēl labāk. Firelink Shrine tuvākais. Jā, es jau ej. Tad noliec savu kluci. Tā ir pīzdība vispār. Vai kamēr man te ir tukš? Kur es? Es gāju paskraidīt, kamēr tu biji prom. Nu, patīrīt uz priekšu un domāju apsēsties, bet tas pimps inveidoja. Es vien atceļas, kur tas pēdējais suka nekromancers. Oh, Jesus Christ. Re, bez gaismas vienkārši mēs tur, nu, uz priekšu netiksim. Ai, tad jānovāc visu un vienam pēdējam obligāti nokrīt, ja? Jā, no pēdējā vienmēr izkrīt. Ja neizskrīt no kāda no citiem. Nē, tas ir... Ā, tas tā kā garantēts. Man liekas, jā, garantēts, ka vienalga kādā secībā tu viņu sit vienmēr no pēdējā izskrīt obligāti tas viņa. Nu, tas sūts, ka viņš izmanto. Un to var, nu, izmantot tā kā lāpu. Protams, nav tik ērti kā tas sūts uz gals, bet, nu, vismaz. Nu, jā, divi tā jau vieglāk, viens tur, viens sit. Ā, tu tagad... Nestrādāju PTD. Vai? Nu jā, neatceries, mēs tik mēģinājām. Nu, tad jāpamēģina. Otrs neredz to, ko viens redz. Fuck, kur viņš? Nu jā, varbūt tas ir... Dabēj noliec savu zīmi tur. Jā, man vēl cik jātiek tur. Un tad noliec nākamā? Es jau eju. Skrītās, es būšu. Ah, shit! Lai, ko, bet šitajā spēlē, man liekas, vieglāk ir nelukoties virsum. Jā, bieži vien tā ir, es arī... Trešajā daļā nekāda diša atšķība nav lokojies vai nelokojies. Un es pieredzu lokoties. Ah, okei, atceries. Es arī atceries, kur tas... Kur tie kviepļi... Es ķirzeks bija. Ah, tas jau īzī bija. Uzreiz bija pār tiltam un pa labi. Es to liek, ka tur ir tas nekromats pēdējais. Ah, jā? Jā. Ā, tad es visu jāmāc, laikam. Nolaks ar... Ā, jā. Jā, tev ir te. Ā, nē, es visu nenolāc, man palika viens. Fuck! Jā, es uzlikšu savu... Humanity tikai tad, kad tu nolaks zīmi. Jep, šķilējus tikai... Es pēčus nogalināju turpat uz vietas. Es negribu čakarēties ar viņu. Pareizit kādi ir. Yes. Fuck. Atnāc... Pa garo ceļu, tā teiks, atnāc atpakaļ. Pēdējais jau esmu te pie buņfaira. Jā, pēc zīme. T
tagad jāiet baigi uzmanīgi, jādabūt savus dvēseles atpakaļ. Uzliec to... nesauc mani vēl. Lepohuj. Sazlik šo... Mirakli. Mirjākli. Tranquil walk of peace. Bet kāds pīnes ienāk, tad būs pūna. Es vien baigi nožēloju, ka mums aizmirsām ierakstīt to Dark Souls 2. To stā tilta. Kā mēs tādā būtākas čakarējām. Tas bija... That was so fucking mean. It's šeit no mugurpuses ar to speciālo uzbrukumu. Vienmēr nogāšu gar zemi. Jā, viena pirmais backstabs un tad... Var tad ar to tur. Šeit man viss ir kas nolicis, kļuci. Viss ir... O, es jūtu. Es jau jūtu, ka noliku kluci kaut kur. Tikai no, es vēl neredzu kluci. O, redzu kluci. Jā, jāiemāca tev backstab fishing. Tā kā kāds ir kā invaidos, tad vienkārši saka, ir jāskrien virsū. Un tad šitā... Wa! Nu jā, pareku mazai. Tagad... Vai cēj saka tagad ar to tranquil walk peace. Ja izdosies, viņu uzlaist. Mēs šito, man liek, nedarījām kaut kur. Otrajā mēs to laikam darījām. Tu stāvēji aiz stūra, mēs skrēju, un tad tu laidi virsū. Nā, otrajā nav šitas brīdums. Tas tikai pirmajā. Nu jā, pirmajā Anor London mēs to darījām, es atceros. Varbūt? Tas ir ierakstīts jau. Man liekas, jābūt tam ir ierakstīt. Tā. Šitam visam var mīlīgi skrīt cauri. Kā svarīgi nav. Nu pie tā apakšējā čaļa ir manas dvēseles. Man vajag šito te. Šitas man ir pēdējais, kas te ir tas. Kā pie tā tiek? Kas te apakšā? Jā. Nē, pie tās salaustās sienas. Vai tas nav te? Nē, tas ir... Šidien. Un tad tur jāripo iekšā. Tur? Man liekas, vai ir ne, pie tas salaustās sienas? Jā. Man liekas, tas bija tālāk, laikam. Fuck, es saks pats skatkoms knap atceros. Fuck. Ok, tur bija patches. Jā. Kur tu esi, jo tev var pazaudēt? Es jau aizgāju, es tu aizgāju par to otpusi, es nolicu lejā par to čalu caurumu. Es esmu jāreku tepat blakus tev. Jāreku šitien te. Jā, tas tepat spriekš tur tālāk ir gredzens viens. Kur ir tas sauna? Te, sauna. Ok, jā, es otrā pusē meklēju. Tad šitam man jābūt pēdējiem, laikam. Jā, es teic zinu, kur man pēdējais palika. Nope, šis nav mans pēdējais. Tur vēl pašā apakšā viens ir.
man te augšā. Ā, tad tas man būs pēdējais. Jā, tur, kad smelnais bruņinieks, tur, tur vēl viens. Ā, oh, ok. Ok, 7 estesi, 5 healī. Tu būs 7 estus. Nu, ka šito nosi, tad, tad bonfires var uz plus, nu, uz... Tad bonfires var 15 estus dabūt. Alright. Ne, tad varēs. Tu vairāk ikā 6 estus kā man. Es esmu hosts. No, man. Ow! That was kind of dick move. Oh! Items! Whee! Hello. Yeah, can I do it safely? Yeah. Woo! Yeah. I live. It's a... It's a bit of blacksmith, this... So yeah. Mēs jau es to, jā, tur jau tā atvērt, mēs varam iet pa taisnu. Sēd drošajā ceļā. Jā. Un tas ir šeit. Jā, yeah, fuck that. Au! Oh. Asshole. Asshole, motherfucker. Ah, shit, this mission is, isn't it? Yep. Seismers. Cēl pasaliņos. Es parasti viņu vispār kaut kā nesitu. Guess he's a pussy. Puss. Pussaglets. Ne šaujies, iedod mani vēl. No, no, no. Man izdevās ar tu visu dēļ? I kinda did it. Jo mēs abu reizē. Es tev teicu, es gribu. Pēc viņš man seita. Jā, es jau neko. Ej, kur manas dvēseles speed. Fuck you. I'm running. I'm running. I'm fucking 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 running. I'm fucked right. Yeah. Fuck. Ah, kur tad tas čals ir? Pēdējais. Te, atpakaļ. Atpakaļ. Te ap stūri. Nu, dirsā, nu! Fuck off! Tu viņu nosit? Jep. Jep, tāpēc redz, kāpēc šis bone fucking wheel skeletons visi ienīst. Nē, es jau zinu, kāpēc viņus visi ienīst. Vienkārši nekad neāspīst tādā čakrēšanās, man. Jā, tas... Tas skūs lūdzi. Un kameras, man liekas, arī drusku vairāk čakrējās. Man ir svārki. Man ir jost. Kad es pīs... Kaut kur, man liekas, varēja izslēgt. Okay, option was camera auto wall recovery. Oh. Ar to it kā viņš mazāk čakarēs, viņš notika kamera next to ka tev sienās. Ah, toggle auto lock on, kas ir? Tas ir, ka tu nosit pretnieku, viņš automātiski lock on uz citu pretnieku. Ah, tad to man nevajag. Ah, invade.
Ok, nāc, nāc te. Kur tu esi? Iekšā pie blacksmith. Te mēs viņu uzlaidīšu. Tranquil walk peace, mēs viņu sastīsim. Ej otrā pusē stāv. Vai tik nāk iekšā? Un saka tev... Tu bloku un tik jāmēģina. Ev! Viņš man neredz, viņš aizskaita palnu. Es domāju, ka viņš man redzēs, tad, kad viņš nāk iekšā. What a fucking tīzlēns. Ai, nekur nāk, nekur nāk, nekur nāk. Ok. Nekur nāk. Redz, viņš nevar. Viņš nevar nekur aizripot. Oh, fuck, viņam ir... Oh, fuck, viņam ir... Woo! Oh, shit, viņi nolēs. Jā, es esi saindēju, laikam, vai ar koršu. Jā, tu viņi saindēju, viņam bija... Fuck, viņam bija... Te? Jā. Viņam bija... Kā viņi sauc? Fuck. Tas stiprāks. Jā, Wrath of God. Tas ir viens stiprākajiem. Bet redzēj, viņš nevarēja nekur parapināt. Mēsls tāds. Kas ir dienas bija sūdien? Nekas svarīgs, vai ne? Tā bija... Tas cleric starting set. Garbage. O, jā. Un otrs? Kaut kā 800 vesela pačuka. Oh my god! Jep. Much well, much important. Jāiedzer dzēs. Jāiedzer ēstas. Jēstus, jēstus. Vai, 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 vai. Jau. Jau? What? Fucking delay. Fuck, stiprāp! Ha! Laika trāp again. Nē, es trāpu. Nē, es... Tad mēs iesim tālāk šito, ja? Jā, man jāaiziet pats otrs uztagad, ka es atceros, kur spēdējais mazliet bija. Okei. Okay.